Kurš teicis, ka ir jāizvēlas starp krāsotiem un nebojātiem matiem? Tu vari iegūt visu. Inovācija no Schwarzkopf. Jaunais Color Expert ar unikālo OmegaPlex tehnoloģiju aizsardzībai pret bojājumiem. Krāsošanas laikā tā aizsargā matu struktūru pret bojājumiem, redzamai atšķirībai. Īpaši noturīga matu krāsa, jūtama matu kvalitāte, nekādu sirmu matu. Izmēģini krāsas revolūciju. Color Expert. 20 satriecoši toņi. Schwarzkopf. Profesionālas rūpes par taviem matiem.